Mēs esam te karos tā Melnāksnes. Tur aiz sīva, nekārši tā sauc sīva, pat īsti nezinu. Zemgals. Zemgals. Un te ir tāds lūdziņš, kas ir nokritis te. Jumts, protams, ka viss ir. Viņš tur. Ilipsi. Kā viņš uztaisīts te. Tāda, es nubildiešu te. Nu? Te ir pagrabs. Fui, trepas uz leju.
Nē, nevajadzētu mums šķiet. Nu, davai, uztaisam vienu kopbildu. Šķiet lazarete. Nu, bet es zināju, ka viņi ir, bet, nu, es zināju, ka tur ir kaut kas iekšā. Un šis ir Karos cietums. Viss vienā vietā. Slimnīca, lazarete cietums, tā kā vajag. Prieda, man teikt, tikpat vecs, kā viss pasaukums. Jā, jāpiet, jāpastās tikai kā tuvāk iztās cietums. Par žogu jāpārskatās. Jo es neredzu pāri, tikai kamera pacelt. Ja cilvēki kaut kādu uzpēktu uzsēsīšu, lai varētu paskaties. Kā tu izstāsts? Būtu pateikt. Bet nu jādomā vēl par to. Nu, par to jau. Es arī vienkārši Reinārs jau saku tādu. Jā, jā. Labi. Kā tev liekas, es varētu tur uzlēt? Tur? Ā, mēs? Nevajag. Tur? Un tur ir vispār divi moli, vispār nekas nav redzams. Zoomies is pretty fucking... O, kas tur ir? Un tur ir vienkārši divi tie moli, un tu, tas cēl man vēl tas moli. Nu, tur tie itas ir tas, kas atmo... Jūs vārti, jā. Jūs vārti, jā. Nu, reik, nu, kas ir tas itas tur tālāk? Viss, nekas vairs cits nav redzams. Krā! Krā! Kais klusums. Krā! Krā! Nu, baigi lielā zīve. Nu, kā es tik liels ir? Nē, te man ļoti zums liels. Zirtiņa liela. Liela, kas tā līdak vai kas, beigta, protams, apēst. Es nezinu, kāpēc krabi nav apkārt. Es gribētu redzēt krabis, vai sāds, tas, kas viņi ēst, kas viņi griezt un ēst un tam līdzīgi. Tā, tur ir. Tā, mēs esam tik tālu tikuši. Akmeņi. Jāskāp. Es teicu, ka tur būs augļi. Ko? Es tiksim. Netiksim mēs. Es teicu, ka tur būs augļi. Jo kādreiz tam bija bagā borta bija. Nē, kādreiz borta nebija, bet tam uztaisīja. Tā. Nu, tagad akmeņi. Tur vienkārši ir. Tagad vajag uzceļām. Nu, uzceļam. Uz kalmēm, tad mēs uzkāpsim. Ko tieši uz kalmēm? Es iešu putra pusi, tu var padējien. Nu, tu vari šito, Renā. Ko? Izslēdzi to telefonu.